Vai deputāts, kurš ieguvis augstāko izglītību, ir gudrāks un labāks par to, kuram ir tikai vidējā vai pamata izglītība? Deputāti pārstāv tautu, tādēļ nevajadzētu likumā noteikt prasību par obligātu augstāko izglītību. Tā šodien vienbalsīgi nolēma Saeimas mandātu ētikas un iesnieguma komisija, noraidot vēlētāju iniciatīvu par augstākās izglītības nepieciešamību Saeimas deputātiem. Turpina Madara Līcīte. Vienai no vēlēto iniciatīvas aizsācējām Maijai Ludbaržai pirms aizvadītajām Saeimas vēlēšanām, iepazīstoties ar informāciju par deputātu kandidātiem, pārsteidzis, ka daudziem no viņiem ir pamata vai vidējā izglītība. Tad radusies doma par vēlēto iniciatīvu, lai būtu pārliecība, ka ievēlēt spējīgākie deputāti. Uzstādīt latiņu augstāk, rādīt piemēru citiem, izvirzīt šo te deputātu profesiju kā prestižāku profesiju. Minētais priekšlikums varētu būt pretrunā ar satversmi, kas paredz tiesības ikvienam pilsonim sasniedzot noteiktu vecumu tikt ievēlētam. Tāpat tas liecinātu par zināmu elitārismu un ļautu kādai personu grupai lemt par to, kas attiecas uz visu sabiedrību, uzsver konstitucionālo tiesību eksperta. Par deputātu nemāca nevienā augstskolā. Līdz ar to, pēc būtības nevienā augstākās izglītības iestādē jau neseņem šo specifiskās zināšanas, ko nozīmē strādāt kā deputātam, beidot likumdošanas procesu. Vērtējot iniciatīvu debatēs komisijas deputāti uzsver, ka prasība pēc obligātas augstākās izglītības nepadarītu Saeimu labāku. Turklāt, ņemot vairāk augstāko izglītību, iegūst vidēji 22 gadu vecumā, celtos latiņi no kāda vecuma var ievēlēt Saeimā. Cilvēks ar divām izglītībām, bet jēga no viņa nekāda liela nav. Vai arī viņš ir ļoti augsts līmeņa profesionāls savā šaurajā jomā, bet viņš mūžam negribētu būt valsts līmeņa lēmpieņēmējs. Un otra lieta var būt cilvēks bez izglītības ar augstu inteliģences līmeni, kas ļoti prātīgi lemj daudzus jautājumus. Deputāti ierosināja un noraidīja. Saskaņā ar statistikas datiem, ik sasaukuma vismaz 90% deputātu ir augstākā izglītība. No 14. Saeimas deputātiem 9 ir vidējā izglītība, no viņiem 6 pārstāv frakciju stabilitātei. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.